Re, viss ēters ir te! Kā mazināt Covid izplatību? Par konkrētām izmaiņām ierobežojumos lemt plānots rīt. Piedāvājumā vairāk darbinieku, kas strādā attālināti no vienas puses, bet bērndārzi tikai tiem bērniem, kur vecāki strādā klātienā no otras puses. Tātad gan jāstrādā attālināti, gan jāpieskata bērndārznieks. Vai tas iespējams? Skaidroja Vita Anstrete. Tieši pirms gada pavasarī bērnudārzos kādu laiku strādāja tikai dežūru grupas. Šogad, kad mazos skolēnus nosūtīja attālinātajās mācībās, bērnudārzos darbs saglabājās kā ierasts, vismaz līdz šim. Pašlaik valdībā atkal aktuālas diskusijas par to, vai kā ierobežot bērnu plūsmu arī bērnudārzos. Valdības sēdē skatītais priekšlikums skan bērnu dārza nodrošināšana vecākiem, kas nevar strādāt attālināti. Lūk, ko pēc valdības sēdes sacīja valsts kancelejas direktors. Mērķis ir samazināt šo bērnu skaitu bērnu dārzos, jo mēs redzam, ka jaunais, šis lipīgākais vīrus arī bērnu vidū izplatās daudz vairāk kā iepriekš, un mērķis ir samazināt infekcijas izplatību, tai skaitā arī bērnudārzos. Nu, es tā idejiski varu saprast šo lēmumu. Vecāku organizācijas mamām un tētiem vadītāji piekrīt, ka veselība ir svarīgākā un izvairīties no jaunā lipīgākā koronavīrusa paveida vajag. Taču taipat laikā uzsver daudzus vecākus sadusmojuši pretrunīgie valdības lēmumi, kas no vienas puses ir vērsti uz stingrākiem ierobežojumiem, bet no otras puses atļaujot lidojumus uz trešajām valstīm. Visu vēl grūtāku padara izdegšana strādājot un reizē pieskatot bērnus. Tā atšķirība starp pagājušo pavasaru un šo ir tā, ka mēs esam ārprātīgi noguruši. Un ja pagājušajā gadā mēs vēl cerējām, ka nekas tāds, nu, ka tas nav ilgtermiņa, ka varbūt runa par dažiem mēnešiem, tad šobrīd jau ir sajūta, ka tad vai mēs vispār atgriezīsimies normālās slēdēs kādreiz. Un tas ir grūti, jā, tas ir grūti izturams. Pilnu uzmanību darbam un bērnam veltīt vienlaikus nav iespējams, saka Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijā. Bet novērst uzmanību un nepieskatīt aizliedz likums. Nedrīkst asābas pieskatīšanas viennozīmīgi, jā, tad vecākam jāmeklē kāds risinājums, vai arī tad, nezinu, jāpārceļ sanāksmes to laiku, kad bērns guļ, piemēram. Nu, tādai savstarpējai sadarbībai vajadzētu būt, lai bērns no tā necieš nekādos veidos, jā, jo bērns ir arī šajā visā situācijā tāds ķilnieks. Nav skaidrs, vai valdība kā plāno atbalstīt vecākus, kuri būs spiesti vismaz mēģināt šīs lietas apvienot. Rācina aicina meklēt kompromisus un veidus, kā iespējams ļaut bērnu dārzu vajadzības gadījumā apmeklēt. Vai tā būs un kā to kontrolēs, par to valdība plāno vienoties rīt. Vita Anstrete, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.